Ošupes pagasta Rupsalā šobrīd tiek sakārtot apkures sistēma, kas tika minēta kā iemesls neatbilstošiem uzturēšanās apstākļiem, kam sekoja klientu izvešana un bažas par valsts sociālās aprūpes centra Latgale filiālis Lubānas slēgšanu. Pēc vairāk kārtējām Madonas un Lubānas pašvaldības un labklājības ministrijas tikšanās reizēm panākts pusēm akceptējams risinājums, kā saglabāt ierastās mājas aptuveni 70 klientiem ar garīgās veselības traucējumiem. Ar ministrijas pārstāvjiem pašu ministru Jāni Reiru mēs esam vienojušies par turpmāko gadu virzību, kad šo pakalpojumu pārņem pašvaldība, bet ar ministrijas finansējumu. Un ministrija uz 5 gadiem mums ar ministru kabineta noteikumiem deleģē funkciju sniegt šāda veida aprūpes pakalpojumus. Šobrīd ļoti intensīvi strādā būvuzņēmējs, lai apmēram pēc vēlākais 6 nedēļām būtu šie darbi pabeigti, kā būtu funkcionējošā centrāla apkure un varētu jau domāt par iemītnieku atgriešanu šeit. Cerams, kad uz palikšanu. Vienošanās ir panākta. Šobrīd tiek gaidīts oficiāls labklājības ministrijas lēmums, pēc kura tiks lemts par jaunas kapitāla sabiedrības dibināšanu. Jā, pašvaldībai šo funkciju pārņemot būs jādibina uzņēmums kopā Lubānas novada pašvaldība, kā mēs to plānojam, un jāveido struktūra, bet finansējums tam būs, resursi mums būs, darbinieki mums ir. Principā es domāju, ka tas ir tikai darīšanas jautājums un iegūsim stabilitāti šajā jomā kaut kādu gadu griezumā. Plānots, ka jaunā Madonas un Lubānas novada pašvaldības kapitāla sabiedrība sniegs tos pašus sociālos pakalpojumus, ko iepriekš sniedza valsts sociālā aprūpes centra Latgale filiāle Lubāna. Taču noslēdzot līgumu ar labklājības ministriju par sociālo pakalpojumu funkciju veikšanu turpmāk, līguma termiņš sākotnēji nevarēs pārsniegt šo 5 gadu periodu. Bet vai nav tā, ka 5 gadi un pēc 5 gadiem mēs atkal celsim augšā šo pašu jautājumu un varbūt tas tikai tāds savā ziņā ielāps, tā nevarētu būt? 5 gadi ir, manuprāt, diezgan daudz. Protams, šai deleģējuma līgumā šobrīd būs stāsts par 5 gadiem ar iespēju to pagarināt, taču tieši par Rupsalas sēku katru gadu bija jautājums, vai viņai pastāvēt. Gadu no gada tas bija aktīvs un šobrīd ir tas 5 gadi stabilitāte, tas jau ir ļoti daudz. Strādāsim, veidosim, attīstīsim, es ceru, investēsim vēl. Jo es domāju, ka par šo finansējumu, ko mēs varētu saņemt, mēs varam arī nelielu attīstību tajā visā ievērtēt. Un es ceru, ka tas pakalpojums būs arī pēc 5 gadiem, nekur tam nevajadzētu pazust. Plānots, ka iemītnieki, kas tika pārvesti uz citiem sociālās aprūpes centriem, visi varēs atgriezties Rupsalās, ja vien paši izteiks šādu vēlēšanos. Arī tehniskais aprīkojums, ja tas reizē ar klientu ticis pārvests citur, tiks atgriezts. Viņiem būs iespēja atgriezties un pārjo piepildījumu. Piepildīs ar iemītniekiem no citiem pansionātiem vai tiem, kas stāv rindā valstī uz šo pakalpojumu, jo valstī tas pakalpojums ir pieprasīts un ministrija domā, kā nodrošināt to kopumā. Svarīgi, ka līdz ar to saglabātas tiks arī aptuveni 50 darba vietas, kas reģionam ir jau īpaši būtiski. Vienīgais darba devējs šeit ir zemnieks, Lubānā kāds kūkapstrādes uzņēmums, un ja runā par abām filiālēm, abām ēkām kopā, tas pa visu filiāli Lubānu, tas 50 darba vietas, tas priekš šī reģiona, tas ir ļoti liels cipars. Darbinieku, un ja mēs esam vēl tikuši pie valsts finansējuma, pie šīm darba vietām, tad tas, domāju, ir ļoti liels pienesums mūsu vietējiem reģionam. Tās ir darba vietas, tās ir algas, tie pirkumi veikalos, tie bērni mūsu skolās. Gribu teikt paldies ministram Jānim Reiram un ministrijas darbiniekiem, tāpat arī Lubānas pašvaldības vadītājiem Tālim Salaniekam un Egram Šķēlam par šo kopīgo darbu un sociāla dienesta darbiniekiem Madonas novada pašvaldībā. Par kopīgo darbu tas process nebija viegls, bet tās sarunas, manuprāt, ir veiksmīgas un tas rezultāts, es domāju, ka būs. Tā kā tiešām prieks, ka kopā izdevās to panākt un paldies katram, kas pielika savu plecu, lai to lietu uz priekšu virzītu. Ņemot vērā visas veicamās administratīvās formalitātes, plānots, ka Madonas novada un Lubānas novada pašvaldība izveidotā kapitāla sabiedrība darbu varētu uzsākt šogad septembrī. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.